Jā, nē, es domāju, ka mums jābrauc ir uz baznīcu, nevis jāiet makšķerē. Mums konsekventi neiet. Konsekventi. Kaut ko mēs dzīvē darām nepareizi, ka mums laikapstākļi nesakrīt ar copas laiku izvēlēto. Viens variants ir jāmaina darbs, lai varētu biežāk braukt makšķerēt. Varam darīt duļķot un tik nezinu, vai tas sapalam nostrādās. Jā. Varat lūdzu man atpogāt vaļā, kā saka, mušu no zāles? Paldies, paldies. Pirmais. Paņēmu uz vabolīti. Nu, kas tu neesi? Skaistuls. Šo mēs saucam par revanšu. Tikai, kā saka, ejot upi uz leju. Mēģināsim šodien piemānīt sapals tieši tajā pašā upes posmā. Nu, es tā negribu atdot. Bet ejot pa upi uz leju. Nu, skaisti. Šodien pirmais. 5 minūtes, jā? Tur citu pilnu mutu bija ar dēlēm. Tas bija interesanti, jo tehniski sapals jau diezgan aktīvi kustās traumē. Kāpēc tas tā ir, būs jāpaskatās. Kāpēc tā notiek, kāpēc sapalam iekšpusē pilna mutu dēlē. Ko? Šodien esam atgriezušies atpakaļ uz revanšu maču. Tieši tajā pašā upē, kur mēs bijām iepriekš, lai pamainītu nedaudz taktiku, jo pēc pēdējās reizes palika diezgan liela rūgtumgarša, jo lielākie sapali, kā saka, piemānīja mani, nevis es viņus. Un šodien šo pašu upu mēs forsējam pa straumu uz leju, izmantojot. Izmantojot strīmerus, bugerus un tās pašas peldošās vabolas. Tā kā zivs ir šodien ļoti aktīva,
bet ne uz manām mušām. Tā kā mēģināsim viņus piemānīt dažādos veidos un skatīsimies, kā mums sanāks. Ar pilnīgi pretēju pieeju, nekā mēs to darījām iepriekšējā reizē šajā upē. Tā kā šodien mēs ejam lejā par upi, nevis pret straumi, bet lejā. Šis stils man arī vairāk patīk, nekā doties pret upi, brist, un tur mēs tā kā skatīsimies. Varbūt šis būs drusku rezultatīvāks scenārijs nekā iepriekšējais, tāpēc sakojam līdzi un vērojam. Nu redzēt, pirmajā kadrā uzreiz jau samelojies, tad mēs ejam tomēr pret straumi, jo tur pie tā krūma ir redzams pacēlās smugs sapals. Tam dēļ man ir mazais azartiņš viņu noķert. Vai tas izdosies vai nē? Es domāju, ka nē. Bet laiks un pieredze rādīs, tā kā skatāmies, vērojam. Reku tur tajā stūrītī. Būs vai nebūs tāds jautājums. Nure, kā jau es minēju, sapals sakal mani piesmēja un nepieķērās. Cim redzot, mums jāķer savs sapals un citā vietā. Dodamies tālāk. Perspektīvā. Viņas reāli lasa, ja ieskatās tur stūrī, var redzēt, kā lasa vaboles. Un diezgan aktīvi. Es lieku vaboli. Ja? Sarunāts? Kā dzīva! Tā. Sienam vaboli. Vabolē divas kājas palikuši tik no četrām, bet gaņām tas sapalam netraucēs. Viņš, es domāju, ka dēta tad neskaita kājas, viņš skaita kalorijas, kas viņam jāuzņem līdz ziemai. Vēl arī, vai arī līdz nārstam. Tās kalorijas ir krietni vairāk nekā mazais sapalu papas svar. Tā, vaboli ir, mērķis ir, aizdar metien. Nebija labi. Iepziedi. Divreiz. Nu redziet, izrādās mēs esam jau otrajā upē. Un ko tad es vēlreiz gribu atgādināt makšķerniekiem? Nemēslo mežā, pa cūku pārvērtīsies! Nu, kas tas tāds ir, ko, draugi mīļie? Paši makšķerējam un metam drazu pie upes. Fui! Tagad man jānes līdzi tā draza būs. Es gribēju makšķerēt, bet jālāc draza ir no jums. Bet nekas. Cilvēks jau. Cilvēks. Vietā, lai pamēģinātu ar strīmeri. Nu, tā kā.
Un tas ir alans vai sapals. Nevaru saprast tagad. Baigi apaļš. Kas tas ir? Sapals. Buļk. Nu re. Nebrienot pa upi, viss notiek. Iekāpsim upē, droši vien arī viss beigsies. Bet es negribu, lai viss beidzās, tāpēc upē nekāpsim. Rupucs. Kas tu neesi? Kaut kādi 30 cm, jā? Nu, 32. Varbūt vairāk. Nu, smuki, smuki. Jā, sāk nedarboties mana taktika iet pa straumi lejā. Tādēļ. Sākam lavīties, bet ejot arī pa straumi lejā, jo augšpusi jau mēs esam sačakrējuši. Es pareizāk esmu sačakrējuši un tagad domājam, ko darīt, jo zīvis tiešām šodien ir gudrāks pa mani. Bet tas es domāju uz kādu brīdi tikai, jo viss nāk pieredzi un laiku, tā kā mēģināsim turpināt lavīties. Un labi, ka mums ir tik lielisks operators līdzi, kurš zina precīzi, ko sapals dara. Jo es pats esmu praktizējis vairāk mazo zivu ķeršanu. Ja kā mazās zivs man arī neķeras šodien, tad jāķer ir vidējās zivs. Tā galvenā pamata doma visu laiku mainiet kaut ko. Ja zivs neķerās, tad jūs darat kaut ko nepareizi. Tā kā es minēju iepriekš, un šoreiz es darīju tiešām nepareizi, un tiešām zivs neķerās. Tā kā pamainījām nedaudz taktiku. Un copīja tā, ka lai aizgāja. Varbūt uz īsu brīdi, bet nu, gandarījums ir, jo pirms tam iznāca trīs zivis. Neviena nedabūja, tad ielaidām labo iekšā vairāk ēnā un uzreiz bija copīta. Tā kā, jā, katra diena jaunas atziņas. Šodien sapala atziņas. Turpinam. Šeit arī celsies paruna. Mās cinīts, gāž lielu vezumu. Lūdzu! Turpinam. Nav humāni, bet es netieku klāt sapaliņam. Nu re. Glīts bērnels. Ziet. Mēs tātad šobrīd esam nonākuši līdz tādai vietai, kur sākās krāce. Tātad šobrīd mēs zinām to, ka sapaliem būs nārsts. Liela daļa sapali tātad koncentrējās tieši vai nu pirms vai nu pēc krāces un noteikti. Kāda daļa arī krācēs, jo ūdens ir tiešām ļoti iesils un kā prognozēs redzējām, tad vietām ūdens jau sasniedz gan 20 grādus, kas ir nu, izcila priekš sapala nārsta, tā kā meklējam tātad šobrīd pavasarī zivis tuvāk krācēm, noteikti apmakšķeriet pirms krāces, aiz krāces un pašā krācē, tā kā zivu uzturēšanās vieta šobrīd tieši agrā pavasarī ir jāmeklē. Straujākās upes tecēs un tur noteikti arī kāds zivs varēsiet noķert. Tā kā pievērsiet uzmanību upes tecējumam, visādi mazas bedrītes, mazi līcīši, sanasumi, koki, tas viss ir zivju slēptuves. Un attiecīgi tajās vietās arī jūs varēsiet tikt pie kādu lomu lielāku vai mazāku. Tad atkarīgs, protams, no jums.
šodien man pārsvarā mazāka loma, bet jums būs lielāka, to es ticu. Kā jau minēju, sapalsts atrodas pirms pašas krātas un divi metieni bija un divas topītas, tā kā prognoze ir piepildījusies, atliek tikai ķert. Kā smuks sapaliņš, nav milzis, bet gandarījums ir liels, tā kā turpinam ķert. Tehniski es parasti tā nedaru, bet ja neizbojātu vietu zemāk esošo, tad nākās ļoti sapalt ar kraunu augstu. Tātad, lai neizbojātu vietu, attiecīgi, es nekad tā nedaru. Bet šoreiz es, kā saka, sapalu nācās izvilkt pret straumi. Ar lielāku zivu tas nebūtu iespējams, bet ar šādu izmēru, kas ir aptuveni 30 cm, ir ok. Ko mēs varam darīt? Galvenais pārbaudīt, lai pavadas materiāls spēj izturēt tādu piedienu. Nu, re. Kas tad mums te ir? Pasties. Kāds skaistums. Cik te ir? 40, ja? Standartiņš. Bet ne man. Un re, kā. Baigi prātīgi. Šis paņēma tik uzmanīgi, kad likās, ka maziņais. Jās bija labs tāds. Pasties. Vai nav vareni? Brauciet sopēt sapalus, jo sapali vareni. Nu lūk, esam nonākuši līdz kārtējai vietai, kur potenciāli varētu notikt ne jau lašu, bet sapalnārsts. Un šobrīd mana taktika ejot no augšu uz leju. Vēlreiz atkārtojas nestrādā pilnībā, jo upe ir saklāka nekā bija iztēlojies un principā mana spītība šodien novedusi pie tā, kad zivis esmu noķeruši mazāk, bet tā ir ļoti laba mācība, jo ja katru reizi mēs noķersim zivis, nesapratīsim, kas tad tā pa lietu rīzi. Tā kā šobrīd akal ir priekšā sašaurinājums, kur varētu nārstot sapali un tad es klusām mēģināšu aiziet aiz tās traumas un mest pret straumi, nevis tā kā es iepriekš darīju pa straumu uz leju, bet stāvēšu no lejas un metīšu uz augšu, tā kā skatīsimies, kā man izdosies, jo pārsvarā šobrīd ir bijuši, šodien tā situācija bijusi tāda, kad visas daudz maz normāli izmēra zivis ir bijuši metienā pret straumu, tā kā mēģināsim arī šeit šo taktiku izmantot un varbūt kaut kas izdosies. Aiziet. Daudz un sveprīgāk. Bez bilēm neredz neko. Buj. Nice! Nu jau bišķi kaut kas lielāks jau. Redzēju, kad pilnīgi kā, kad knapi izmira virs ūdens. Maza copīte, ne copīte, bet maza iznāciens. Bez blīšķi, bez nekā bija.
Nu, kas tad mums te ir? Pasties. Paskaties, kas mums te ir. Viens varens sapaliņš. Vareni. Šis jau ir nakts sapals. Agrās vasaras nakts sapals. Sapalu nārstu laiks redzēt, kas notiek. Pieņi, laižu maļā. Nebija smuki, bet ko tu izdarīsi? Zivs ir prom. Šis bija forši. Kā jums šķiet? Jābrauc sapalos, man šķiet noteikti. Tomēr ir. Piemānījāmies viņu. Paskat, nav liels, bet viltīgs. Tā ir vakara sapals. Šo mēs saucam pa vakara sapalu. Vareni. Spēcīga zivs, lielas spuras, plata aste un liela mute, kas nozīmē, ka var ar lieliem mānekļiem mierīgi dragāt sapals. Gan ar spinīgu, gan ar mušu. Tā kā vareni. Agrā vasara. Ko tam mēs ķērām šodien? Patiesībā mēs ķērām tieši ar to pašu inventāru kā pagājušais. Tātad piektās klases mušiņmakšķere, piektās klases spoli, piektās klases pamatauklu, koniskā pavada. Un pa pavadas materiāli tika izmantots 0,22 mm fluorokarbons. Un runājot par spēli, kas bija šodien ļoti interesanti. Izmantojam tātad peldošo tikai mānekli, tātad maivabulas imitāciju. Un beigās iezīmējās neliela niance, ko iespējams mēs nepamanījām sākumā, ka iemetot maivabolu, viņa jāstāj pilnībā ir bez kustības, un tad bija krietni drošāk ņēmieni no sapalu puses. Tā arī maz niancīte, ko es iesaku pamēģināt. Ja uz aktīvu spēli neņem, atstājam bez kustības, ļaujam māneklim peldēt, vai tas ir voblers, vai tā ir muša, un tad jau skatāmies, zivs izdarīs savu. Nu ko? Kā redzam, nakts sevi klāt, mēs vēl turpinām. Var teikt, ka diena bija diezgan sarežģīta, sākums bija diezgan bēdīgs, jo taktika tika izvēlēta nepareiz, kā jau vairāk kārt minēja, tātad mēs ejam straumu uz augšu un šobrīd soperi notiek. Tā kā īstais rezumē, diena nav pa galam, bet diena ir kārtīgi izdevusies, jo sapratām savas kļūdas un turpinam makšķerēt. Un šobrīd mēs beidzam šo epizodi. Es mēģinu noķert pēdējo sapalu, kas atrodas tur tumsā. Jau bija divi iznācieni un, principā, tas arī viss. Izdosies noķert. Skatāmies. Ja neizdosies, tiekamies nākamajā epizodē.